Var stāstīt jums par visu un izpratni. Bet viņš nevar iedot jums savu izpratni. Mūziķis var dzirdēt par to ritmu, kas pilda visu. Bet viņš nevar iedot jums tādu dzirdi, kas kustētu to ritmu. Nedz arī balsi, kas to atbalsta. Un lietpratējs skrējums ir tādā var stāstīt jums par svaru un mēru valstībām, bet viņš nevar aizmest jūs uz turieni. Jo viena cilvēka iztēles spēja nevar aizdot savus spārnus citam cilvēkam. Un tāpat kā ik viens no jums stāv savukrata Dieva apziņā, tā katram no jums jābūt savukrata, apzinoties Dievu un izprotot zemi. Jo tas, kas ir bezgalīgs katrā no mums, apjauš laika bezgalīgi. Un zina, ka vakardiena ir tikai šodienas atmiņa, un rītdiena ir šodienas sapnis. Un tas, kas dzied un domā katrā no jums, var jau projām būt tajā pirmajā brīdī, kad tika iztaisīt. Zvaigznes debesīs. Pamosties ar rītausmās, kādumā tu sirdi un pateikties.
Kā jūties domās par mīlestību svētu? Vakarā atgriezties mājā ar pateicību. Un tad jāmikt ar lūkšanu sirdī un ar slavas dziesmu uz lūkšanu.